Viņu šodien uzņēma gan Rīgas pilī, gan Rīgas domē un ar lielu sajūsmu sagaidīja Olimpiskajā sporta centrā. Spiest roku vienam no pasaules vēsturē labākajiem futbolistiem vēlējās gan valsts prezidents, gan mazie Latvijas futbolisti. Futbola leģenda, tagad augsta līmeņa funkcionārs Mišels Platini šodien baudīja Latvijas viesmīlību un sliktos laika apstākļus, kas arī mainīja viņa darba kārtību. Pirms 26 gadiem viņu atzina par Eiropas čempionātu vērtīgāko spēlētāju un labāko vārtu guvēju. Spēlēt tā kā Platini, tas joprojām ir daudz esošo un topošo futbolistu sapnis. Arī Latvijas mazie futbolisti šodien kāri tver pēc Platini autogrāfa, un droši vien būtu ļoti priecīgi, ja viņš padarbotos ar futbola bumbu. Bet tam neatliek laika. Jo tagad bijusī futbola zvaigzne ir Eiropas futbola federācijas savienības, jeb UEFA prezidents, un pārauga šī sporta veida aktualitātes un norises vecajā kontinentā. Cik labi informēts viņš ir par Latvijas futbolu grūti teikt, bet savulaik Platini paredzēja, ka mūsu valstspienībai ir pa spēkam iekļūt 2004. Gada Eiropas čempionāta finālturnīrā, kas vēlāk arī piepildījās. Šodien viņš futbola lietas pārunāja arī ar valsts prezidentu. Plašāka informācija par šo tikšanos gan nav zināma. Runīgāks ir Latvijas futbola federācijas prezidents. Mēs runājam ļoti daudz jautājumu apspriest, sākot ar to, ka mums Rīgā un valstī vajadzīgs noteikti centrālais stadions, kur arī vieta būtu futbolam. Runājam par to, ka pēc iespējas vairāk ir vajadzīgi futbola laukumi, gan Rīgā, gan valstī, ja, tā skaita arī šie mini-pīči. Runājam par tām negācijām, kas ir sportā, tā skaita arī futbolā par totalizatoriem. Runājam par to, ka ar vien lielāku uzmanību jāpievērš bērniem, tā kā apspriedam daudz dažādas jautājumus, protams, arī par televīzijas tiesībām, futbola aģentiem, nu ļoti daudz jautājumus apspriedam. Šovakar Mišels Platini arī klātienē vēros 2012. Gada Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīra spēles starp Latvijas un Horvātijas izlasēm Skonto stadionā, bet pirms tam novērtēja mūsu jauno paaudzi. Viņš devās uz Latvijas futbola federācijas un Olkārtas organizēto jauniešu futbola turnīru. Tajā uzvaru svinēja Daugavpils Daugavas jaunie futbolisti, kuri tikai pēc spēles sitienu sērijā pārspēja Liepājas Metalurgu jauno maiņu. Jauno futbolas sejās varēja manīt pamatīgu uztraukumu, kad viņus apbalvoja pats Mišels Platini. Andris Auziņš, Valters Blums, Latvijas televīzija.